Vēsais milzis Burtnieks šajā augusta sestdienā no ēnas izvilinājis ne tikai darba nedēļas nogurdinātos un bērnus, kas mirdzošām acīm bauda vasaras brīvlaika karstākās dienas. Šī sestdiena augusta sākumā ir tā, kuru kopš pērnā gada rudens gaidījuši mednieki – ūdensputnu medību atklāšana. Sīkie vilnīši sagaida ne tikai trakuļojošus ūdens motociklus, bet arī airiem un klusākiem un skaļākiem motoriem aprīkotas laivas, kas turpmāko vakaru rāmis līdēs gar ezera niedru klajumiem. Un tas nozīmē, ka darba pilnas rokas būs Latvijas meža dienesta medību inspektoriem. Nu, sveiki! Tur kaut kur ir pāri. Labdien! Pašvaldības policija padāvs. Un valsts meža dienests. Lopmeni pārbaudi. Var būt uzrādīt dokumentus? Jā. Pastīsimies. Cik jums tāds patrons? Es drusku aiz jums aizķiršos. Nu, labi. Šīs ir kaut kāds ar to gadījies. Viena. Vairāk nav. Vairāk nav, jā. Un ir ierobežotājs iekšā. Jā. Šāvien vēl te bija kaut kādi, jā? Jūs šāvāt, jā? Es šāvu un kolēģis ar šāvu. Jo dabūju kaut ko, ne? Nezinu, jā. Viens, man liekas, kaut ko ir dabūju. Jā. Cik jums ir to kolēģis tūma? Man ir tikai manēja. Cik viņi ir tur? Un otrs, reku, ir Aivis. Tas, kas tepās tur. Ā, viņa dokumenti, jā? Jā. Viņš pavūtu, lai es ielēju. Varbūt viņš... Aivi! Atnāciet! Jā. Jūs kaut ko nomedījāt, jā? Ir, jā. Tā, paskaties, varbūt tās viņam ieroči numurs. Cik vēl? 0438. Laikam tad... Tā, visu šito var likt nos. Vajag labi, ka jūs atbraucās. Lai labs vakars rītdien no rīta arī iesiet, jā? Redzēs, kā mums šodien. Mēs ilgi tādā. Sveiki! Vēlamies no pašvaldības policiju. Mēs esam laimīgi ar jums tikties, jā, meža dienests, jā. Mēs pārbaudīsim jūsu medību dokumentus. Mašīna tepat man. Nu, jūs jau zinat, ka līdz jābūt medību dokumentiem. Mēs izdarīsim tā, ka mēs piesaistīsim neku sauzemes spēkus, un te viņi piebrauksim klāt un te pārbaudīs, vai? Jā, jā, jā. Jā, tad sagaid lūdzu, jā, būs. Es aizsūtīšu datus tev arī uzreiz, jā? Ok, davai, čuču. Mēs šī mednieka to personību noskaidrojām, jā, un viņam ir mednieka sezonas karta izņemta, un visticamāk, kad viņš ir arī ar legāli reģistrētu medību ierosu, viņi tūjītās pārbaudīs krastā mūsu kolēģi, jā, viss ieroču dokumentus, un tagad mēs piebrauksim pie vēl viena mednieka. Mēs uztaisīšu māri pārbaudīt, varat uzrādīt uz personu aplēstās dokumentus? Jā, jau mani, es tikko, kā jūs ieraudzīju, tā arī. Tā arī. Nu, tā. Kā viss pārdiekuši? Nezinu. Madara, paklau, tagad iznāks ārā viens, divi mednieki, jā? Jā. Viņiem dokumenti ir krastā. Arī bez papīrie vai? Nu, abiem ir mašīnā tepat būdā, es zinu. Sūt viņu šurp, viņi paši atnāks, es viņu sagaidīs. Tā, trešais kaut kur pazuda, bet viņu sazvanīt nevar, jā, viņš kaut kur ielīd iekšā. Gan viņi atnāks visi trīs. Mums jau arī to trešo rokā. Ā, viņš varbūt sazvanīs ar viņu. Jū, zini, kas ir? Kaut kur pauzvietā šā augs tikko. Ā, tur, kur mums baidzētu tikties? Jūs varbūt nedzirdēja, bet skaņi bija tā kā pauzvieta apmēram. Tad tur, kur mēs laidāmies iekšā? Nē. Ā, tur, kur mums... Pauzvietā, tur es skatoni. Nu, tur, kur mums jātiekās, jā? Tur, kur mums jātiekās. Labi. Tā, jā. Jā. Apšaubāmākos gadījumos šos cilvēkus vispār nevarētu laist vaļā, jā, jo mēs reāli neesam pārliecinājušies par šī viņa ieroča, viņa rīcībā esošā ieroča likumību. Jā.
lai viņš ir viņam piederošs tas ierocis, ja. Tas ir tāds pārkāpumiņš, ko dažkārt pa ūdeni brienot mednieki pieļauj, ja, viņi baidās samērcēt tos dokumentus ar ko, bet nu, jebkurā gadījumā viņiem jārēķinās kā minimums ar izbojātām medībām, izbojātām tādā ziņā, ka viņiem jādodas uz krastu un jāuzrāda šie medību dokumenti, ja. Un viņi jau pazaudē kaut kādu stundu no savu medību laiku. Viņam acīm redzot jāatrod iespēja kaut kāda šos dokumentus, kādā ūdens necaurlaidīgā maciņā ievietot, un lai viņi vienmēr ir līdzi. Tas, nu jā, nu nevar būt ierocis un nevar būt tā, ka nav līdzi dokumenti. Jebkurā gadījumā, jā. Un tagad brauksim, meklēsim vēl kādu. Labdien, jā. Labdien. Nu, kas te mums jārāda? Nu, medību dokumentus nu, vajadzētu labi. Rādīt, jā. Un, da. Un, da. Ieroči, es saprotu, visiem uz doto brīdi ir izlādēti, jā? Jā. Jā, to var arī pabūdīt. Jau labu laiku jau. Kaut kas jā, man pīmsi. Trīs ir, bet jāiet pakaļ, ja jūs gribat baigi redzēt. Baigi jau. Man ir. Baigi jau nē. Ā, nu, trīs mērķi ir. Beigtas mēs esam redzējuši, mums dzīves vajag redzēt. Ar dzīves, dzīvu sarunājam, ja varam izdīt to. Es visu pēc tam pārbaudīšu visiem sezonas kartas. O, tur jau baigi labi redzēt. Tur baigi centos tajā. Es sezonas kartas skatīšos. Jā, tas starp to tumstu un to četriem baigi lielā. Tā jūs tagad gaidīsiet tumstu? Nu, gaidīsim, protams. Gaidu arī. Kas tumsā labāk nekā gaismā? Krēslā, tā viņas ir pēc. Viņas mūsu neredz, viņas nāk to. Viņas nāk no gaismā. Viņas, jā, nu ir lielāka šansa, kad tā vēja zēni? Uzlidos virsū. Nē, nu viņas arī nāk uz malu. Un zemāk arī drusciņi ir, nē. Tagad viņas ir. Tagad jau baigā, kad viņas tagad ir sapratuši, ka šodien nav tikai makšķernieki, tad jau. Švaki. Nē, nu būtu jau tie mašinieki vairāk, lai viņi pa to vidots patrenkā viņas jau kad ir. Bet Pīļuk jau vēl domāja līdz šodienai, ka ir makšķerēnieki visi šodien. Kamēr medību inspektors pārbauda dokumentus, tiek saņemtas pirmās ziņas par pārkāpumiem citos novados un ezeros. Zēni nav sagaidījuši četrus, ka jau trijos, pulkstens trijos jau esat noņēt no tas. Es pat mūsu vidoju, mēs johaģirā skatījās būt. Ja. Es 59, vēl man, es biju paskatījies 58, nu bija minūte pagājis, es pat tai neišā. Jā, paldies. Bet vispār pīļu mednieki laikam mazāk paliek, vai ne? Ir mazāk. Pēc šāvieniem izliekās... Es pat teicu, ka šogad mēs ļoti daudz satiekam šeit. Jā. Pagājuši gadu man liekas, ka pat nebija neviens tāds, kas aiziet garā. Pat reizes, ka mēs pagājuši gadu pieņemsim atbraucam, mēs principā pa visu ezeru esam vienīgie. Nešaut, pilnīgi nekur, no tā pīļa aizlido viņa apkaļ. Atsēžās nav, ka neceļās, ko tu viņš tur. Man pat, es saku, man tā nokrīt, it kā, nu, bija redzama, bet pretīm bija, es domāju, šaušu pa ūdeni. Šoreiz jau ir labi. Mums brāli ir, kā sacīt, kurš vairāk nomedī, tas nepulcina. Tā kā pagaidā. Tu gribi, lai tajā televīzijā parādi. Tieši tā. Vakars jau vēl ir priekšā, tā kā, tā kā ir. Ir cerības varbūt, ka... Laikam jau ziņas izplatījušās tuvu un tālu, jā. Jā. Valsts meža dienests, jā. Jāsaka, jāstādās priekšā. Dzirdējāt, ka viens mednieks, jā, te kaut kur šāva? Jā. Un cik reizes izšāva? Man liekas, ka vienreiz tur, vat te kaut kur. Nebija vairākas reizes pēc kārtas, jā. Nebija pusautomātiskā, jā. Burtnieka ezerā lēnā garā iet uz beigām tas reids, jā. Un pēdējais mednieks, ko mēs tagad pārbaudījām, ir... visu ir ievērojis, ja, bet tāda sīka niansa, ja, nekādā gadījumā nedrīkst likt nost laivā pielādētu ieroci. Ja. Kaut kādu apstākļu pēc tu esi tajā laivā, tad tu nevar nolikt bakus ieroci, ja, kas nav izlādēts. Ja. Šai gadījumā mēs aprobežojamies ar aizrādījumu. Ja, un tad mums vēl bija divi gadījumi, kad medniekiem nebija līdz medību dokumentu, viņus bija atstājuši automašīnā. Tur pēc tam krastā viņi izgāja un šos dokumentus uzrādīja, bet
jāsaka, kad brīžos, kad tiek lietotas šaujamierocis medībās, medību dokumentiem, īpaši šaujamieroču dokumentam, kas apliecina, ka šaujamierocis pieder konkrētam cilvēkam, ir jābūt līdzi. Pienāca ziņa no Zemgales reģiona, jā, tur viens mednieks esot šodien jau pārbaudīts un tomēr bijis, jā, apreibinošo vielu ietekmē. Un tur, acīm redzot, tiks uzsākt administratīvā pārkāpuma lietvedība, kur šis cilvēks gan kā ieroču turētājs no valsts policijas puses tiks sodīts, gan arī no valsts mežu puses tiks sodīts par to, ka viņš ir medījis esot apreibinošo vielu ietekmē. Jā. Kopumā pirmajā sestdienā, kad sākās ūdensputnu medīšanas sezona, visā Latvijā tika fiksēti 7 medības reglamentējošo normatīvo aktu pārkāpumi. Pērni kopumā ne tikai ūdensputnu, bet arī meža dzīvnieku medībās konstatēti 144 pārkāpumi. Lielākoties tie saistīti ar medību drošības jautājumiem, piemēram, šaujamieroča neizlādēšana un piedalīšanos dzinējmedībās bez spilgtas krāsas apģērba. Kad nolaidusies krēsla un pīles pārlido uz gulēšanas vietām, ir vēl pēdējais brīdis, kas interesants medniekiem. Tikmēr sedas purvā satieks medību inspektori. Diena bijusi intensīva, bet mierīga. Parasta diena, vīri ironizē. Diena kā diena. Darbs kā darbs. Eksces, protams, gadās, bet lielākoties mednieki ir disciplinēti un nevienmēr. Teiksim tā, kad tiešām uzbauc virsū, kad būtu varētu fiksēt kaut kādu pārkāpumu. Visā Latvijā reģistrēts 21 tūkstotis mednieku. Medību inspektori tikai 5. Pa vienam Kurzemē un Zemgalē, Vidzemi, Sēlija un Latgali sadalījuši 3. 5 ir tā kā drusku pamaz. Ja kāds aiziet atvaļinājumā, tad pēc tam tās lodas ir ļoti liela un īstenībā ļoti liela attāluma ir. Man pašam tālākais gals ir no Rūjienas līdz Varakļāniem, 220 km no mājas. Ja tur kaut kas notiek, tad tā ātra aizskriet, reāli kaut ko izdarīt, diezgan sarežģīti. Bet labā ziņa tā, ka vadība tā kā solīja un ir jau tas, tā kā, man liekas, apstiprināts, ka mēs būsim 10. Tad jau būs savādāk, tad arī kaut ko varēs izdarīt. Ir strādāts arī, teiksim, lai noķertu malmednieku, ir strādāts kādu mēnešu garumā. Ir, tas ir ilgs laiks, tā ir ikdiena, tas ir katru dienu, tie noteikti jātiek skaidrībā, ko viņš dara. Viņa pieredumi, tas ir viss ir lēnām, kamēr tiek līdz rezultātam. Jo mums jau būtiski ir viņu paņemt ar visiem pierādījumiem, lai, ja cilvēks ir nopelnījis to pārkāpumu, to sodu, tad lai viņš arī viņu saņemtu. Jebkuram pārkāpumam jābūt sodītam. Kaut gan darbs ir nogurdinošs un reizēm pat bīstams, viņi saka, nekad nav tā, ka negribas iet uz darbu un negribas redzēt mežu. Tāpēc, ka ir interesanti. Visu laiku ir cilvēki mainās, vietas mainās, situācijas mainās. Ir, kur pa mierīgo, ir, kur uz asumiem, ir, kur tikai pabrīnīties var, cik cilvēkam tas izdoma bagāts ir, kā katrs medīt. Tur citreiz var pabrīnīties tikai. Visādi brīnumi redzēti pa tiem gadiem. Citas darba vietas man nav bijušas. Jau dienestā jau es kādus gadus 40 vismaz. Tā kā, bet tā ir, te viss laika ir. Kaut kas jauns, kaut kas interesants, kaut kādi piedzīvojumi, kaut kas tāds. Tas nav tikai, protams, ir arī rakstu darbi, tā kā, viss kopā, bet var būt pie dabas. Kā bija šogad 27 gadu laulībā? Sieva pieradus. Jau atmeta roku. Nav kur runāt pa velti. Ir jāatcerās tikai divas lietas. Kāds jubilēja? Otra tur vienalga īstībā. Bet kāds jubilēja ir jābūt mājā? Viss pārējās tur, tā. Kaut kā piedod man vienmēr. Es nezinu, es esmu daudzās valstīs bijis. Man vienmēr gribējies būt apakaļ, un es domāju, nav skaistāks vietas Platvijā.
pie mums ir viss labāk tur izbaudīt šo dabu.